Re, viss ēters ir te! Par naidīgiem pret ukraiņiem vērstiem komentāriem kādā interneta portālā tiesa to rakstītājiem piespriedusi brīvības atņemšanu. Sots izciešams nosacīti. Šo kriminālu procesu bija sācis valsts drošības dienests un zīmīgi, ka kopš brīža, kad anonīmais komentārs tika uzrakstīts un brīža, kad tiesa spriedums stājās spēkā, pagāja vien daži mēneši. Plašāk stāsta Zanda Ozolbaloda. Krievijas sāktā kara 8. Dienā pie interneta portāla ziņas. Varonīgā Ukraina pret agresoru cīnās jau 8. Dienu, kāds lasītājs atstāja naidīgu komentāru. Anonīmais autors aizskara gan Ukraiņu nācijas godu, gan demokrātiskās vērtības, gan izteica vēlējumu iznīcināt tautas pārstāvjus. Šis komentārs nonāca Valsts drošības dienesta redzeslokā. Valsts drošības dienests uzsāka kriminālu procesu. Tā kā komentāra autors vainu atzina, tālākais process bija vienkāršāks. Ģenerāla prokuratūrā tika panākta vienošanās par vainas atzīšanu un sodu, un tas atviegloja sprieduma izdarīšanu tiesai. Tai atlika vien pārbaudīt, vai slēdzot vienošanos, viss izdarīts likumīgi. Tiesa nolēma atzīt personu par vainīgu noziedzīgu nodarījumu izdarīšanā un apstiprināt noslēgto vienošanos un piespriest tajā paredzēto sodu. Tātad persona tika sodīta ar brīvības atņemšanu uz 3 mēnešiem vienu dienu, nosacīta pārbaudes laiku uz 6 mēnešiem. Tiesa atzina, ka paustais komentārs ir apzināti vērsts uz nacionālā naidu un nesaticības izraisīšanu, un tas reāli izraisa nacionālo naidu un nesaticību starp Ukraiņu un citām tautām piederīgiem. Tiesa atzina, ka šāds ieraksts veido augsni nacionālos aspektos valdītāju nesaskaņai, tāpēc šāda veida izpausme ir ārpus tiesībām uz vārda brīvību. Piebildīšu, ka kopš februāra par noziegumiem, kas vērsti pret Ukraiņiem vai karogu, valsts policijā sākti vairāki simti procesu. Zanda Ozolbaloda, Latvijas televīzija.